Mēs ieklausīsimies lasījumā no Lūkas evaņģēlija, kas ir viens šai nedēļai no paredzētajiem tekstiem. Un Lūkas evaņģēlija 10. Nodaļā, sākot no 13. Panta, mēs tā lasam. Kādā sinagogā Jēzus mācīja sabatos. Redzi, bija sieviete, kurai jau 18 gadus bija nespēka gars, un viņa bija salīkusi un nespēja iztaisnoties. Jēzus viņu ieraudzījis, pieaicināja sev klāt un sacīja, Sieviete, tu esi atbrīvota no savas slimības. Viņš tai uzlika rokas, un viņa todaļ iztaisnojās, un sāka godināt Dievu. Bet sinagogas priekšnieks saskaities, ka Jēzus dziedina sabatā vērsās pie ļaužu pūļa. Ir 6 dienas, kurās jāstrādā. Tad nāciet tajās un to piedziedināt, bet ne sabatā. Bet kungs viņam atbildēja. Liekuļi, vai tad sabatā jebkurš no jums neatraisa savu vērsi vai ēzeli no silves un neved to dzirdināt? Redzi, vai šo Abrahāma meitu, kuru Sātans ir turējis sasiet, ja 18 gadus nevajadzēja sabatā atbrīvot no saitēm? Viņam tā runājot, visi viņa pretinieki nokaunējās. Bet ļaužu pūvis priecājās par tām brīnumainajām lietām, kas notika caur viņu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Tie no jums, kur esat ieradušies uz dievkalpojumu ar kājām, droši vien nācāt iekšā pa lielajiem baznīcas vārtiem. Pie tiem stāv uzraksts par to, kad Lutera draudzē notiek dievkalpojumi. Ceturtdienās, sestdienās un svētdienās. Un tas ir pareizi, ka nekā citu jūs arī tur uzrakstītu neatrodat, jo dievkalpojums ir katras draudzes centrālais kalpošanas un misijas notikums. Dievkalpojumā mēs pieredzam to, kas draudze ir, kas ir tās teoloģija, tās pieredze un praksi. Taču šajā uzrakstā ir vēl kaut kas rakstīts. Tā pa īstam tam pievērs uzmanību tikai pirms pāris dienām, kad pie baznīcas vārtiem atvadījos no kādas vācu jauniešu grupas, kuri bija atbraukusi ciemos. Jo arī man samērā ret, kad sanāk iet iekšā baznīcā pa galvenajiem vārtiem. Vai jūs zināt, kas vēl ir rakstīts šajā uzrakstā? Tur ir rakstīts, ka svētajā vakariedienā jūs varat saņemt bezgutēnu obavats. Un ja jūs to vēlaties, tad jums ir pirms dievkalpojuma jāpienāk pie mācītāja. Un tā tas arī ir. Tiešām, tā ir taisnība. Un es skatījos uz to uzrakstu un domāju, cik neparasts uzraksts patiesībā. Pie pašām baznīcas durvīm. Pirmais un svarīgākais, ko mēs kā Lutera draudzes baznīca Tonkalnā gribam cilvēkiem vēstīt. Nevis, kas viņiem būtu jādara, kam jāsako, kas jāievēro, kam jātic, bet par bezgutēnu obotēm. Lietišķi, praktiski, informācija, kas uz absolūto vairumu no jums nemaz pat neatiec. Un tomēr, gan mazliet tā pa pusē nopietni, gan nopietni runājot, šis uzraksts pasaka ļoti daudz. Tas pasaka tik daudz par to, kas mēs esam, un kam mēs ticam, un kādi mēs esam. Jūs varbūt smaidīsiet, bet šajā teikumā ir ietvērta visa mūsu kā draudzes ticība un rīcība, kalpošana un misija. Jo pirmkārt šis teikums vēstī, šī vieta grib rūpēties par cilvēkiem. Cilvēki te ir svarīgi. Tad dievkalpojums ir cilvēkiem, nevis cilvēki dievkalpojumam. Mēs gribam ņemt nopietni cilvēku mazākuma problēmas, lai cik no vairākuma skatu punktu tās kādiem nešķīst nenozīmīgas un mazas. Te mēs mēģinam ar cieņu un pietātu uzņemt to mazākumu, kuriem ir glutēna nepanesība,
un tās dēļ pat parastā vakarēdiena maizīte var kļūt par problēmu un šķērsu. Mēs mēģinām un gribam kalpot cilvēkiem un atsaukties viņu vajadzībām un ņemt vērā viņu grūtības un problēmas. Vēl šis teikums kaut ko vēstīja par viesmīlību. Jā, pāri mūsu baznīcas vārtiem nekarājās milzīgs uzraksts gaidīti visi, bet tieši to pašu saka šis viens teikums. Tev, lai kāds tu esi un kas tu esi, te ir vieta. Vēl vairāk, tev, kas esi kādā savas dzīves aspektā mazais un vājais, jo tev ir kaut kas, kas citiem nav nekas, tiks lielāka cieņa. Šis teikums arī kaut ko pasaka par attieksmi pret cilvēkiem, kuru mēs gribam izkopt un veicināt. Neviens nav izslēgts no mūsu kopības, un ja kāds justu baznīcas priekšā kaut nedaudz grūti pārkāpjam uz slieksni, mēs gribam šo slieksni nojaukt, jo uzskatām, ka durvīm ir jābūt vaļā priekš visiem. Vēl šis teikums kaut ko vēstī par mūsu teoloģiju. Jo uzraksts par bezgutēju nobotēm skan tā kā nedaudz zinātniski. Pieņem pat, ka ne visi zin, kas ir tur tāds glutēns un tamlīdzīgi. Mēs tā sacīt neesam pret zinātni. Neesam pret zinātni. Mēs to nepretnostatam ticībai. Un arī nedomājam, ka svētā vakarēdiena obvata būtu kāds buruģu ēdiens, kas izrauc no šīs pasaules realitātes pa taisno nesta mūsu debesīs. Tā ir maize, un kā maizai, tai var būt savi ierobežojumi, arī tad, ja caur šo maizi saņemam Jēzu. Mēs nevēlamies, lai cilvēks saprāt atstāt taipus baznīcas slieksni. Mūsu teoloģija, cik mēs to mēģinam un cenšamies tā iekļauj sevī saprātu un racionālo un vienlaicīgi to pārspēju. Mēs nevēlamies, lai glutēns obotēs kādam būtu par šķērsu vai saņemt vakarēdienu. Arī ar Jēzu visciešākā veidā savienota realitāte var būt un palikt nepilnīga. Arī ar Jēzu savienot mēs varam saslimt, ciest, šaubīties, mirt. Tāds tas viens uzraksts pie mūsu baznīcas. Vārtiem. Bet jūs jau zināt, ka ir tāds sakām vārds, kur ir tu rodas. Jo mirku pirms tam, kad savu uzmanību pirms pāris dienām pievērš šim uzrakstam, atgadījās vēl kaut kas interesants mūsu baznīcā. Stāvēdams pie baznīcas durvīm un vēl ar dažiem jauniešiem no Vācijas runādamies, viena meitene no šo jauniešu grupas piepeši jautājumiem un esot sērkociņu. Jo viņi vēlējās vēlreiz iet baznīcā un aizdegt svecīti, te mūsu aizvilguma svečturī. Kur tajā brīdī neviens svec nedeg, un uguni nekur nevarēja ātrumā dabūt. Šai meitenei pirms neilga laika bija nomirs brālis. Un pirms es paspēju atbildēt, ka sērkociņu nav, un iet kaut kur tad šo sērkociņu vai šķiltavas dabūt, viens cits uzreiz teica, bet taču uz altāra deg svece, un tā arī ir. Pa dienu baznīca ir vaļā uz viņu, tak svec uz altāru. Aizēja, paņem no tās, un meitene raitā solī debās caur baznīcai pie altāra, aizdedz no tās savu svecu un gāja pēc ilguma svečturu. Un to visu viņa izdarīja tik dabiski, tik pašsaprotam, it kā simtiem reižu jau būtu darījusi. Un tad es domāju, cik neparasti. Vai daudz būtu tādu mūsu vidū, kuri, piemēram, šajā dievkalpojumā pienākot pie aizvilguma svečturu, konstatētu, ka tur nekas nedeg, un tad pilnīgi dabiski dotos man te garām paņemt no altāra uguni un aizdegt savu svecīti. Vai būtu daudz mūsu vidū, kas tā rīkotos? Es domāju, ka nē. Nu, tad jau labāk mēs palikt bez aizvilguma. Palikt ar neiedegtu plošku rokās nekā iet altārī. Tur taču nedrīkst iet. Tā vieta ir aizliegta. Tur var iet tikai ar īpašu atļauju. Kaut kādā nozīmē tiešām tur var iet tikai ar īpašu atļauju un īpašu vajadzību. Domāju, ka tas galvīgi nebūtu lāgā un tas tiešām robežotos ar zaimošanu, ja kādam ienāk prātā paņemt no altāra uguni priekš cigaretes.
jo šis uguns ir lūkšanas simbols, Dieva klātbūtnes simbols. Bet tajā, ko izdarīja šī meitene, nebija nekā zemojoša, tur nebija nekā nelāga. Viņa paņēma šo Dieva klātbūtnes uguni un aizdedza to savu brāļu piemiņai. Bet tas vieglums, kā viņa to darīja, tas bija fascinējoši. Viņa pārkāpa robežas, kuras mēs daudz esam saskaņā ar saviem priekšstatiem izveidojuši, gan ārēji, gan iekšēji. Un man šķiet, ka šajā meitenē bija kaut kas no tā Jēzus, par kuru mēs šodien dzirdējām evaņģēliju lasījumā. Jo šodien dzirdētais evaņģēliju notikums sinagogā arī ir kā tāds uzraksts pie baznīcas. Šis notikums vēstīja par to, kas Jēzus un baznīca ir. Tas vēstīja, ka mēs esam aicināti pamanīt to, ko citi neredz. Jo kam gan vēl varētu kalpot šis mazais vārdiņš redzi, Jēzus teica un rakstīts evaņģēlijā, redzi, bija sieviete. Tā, kuru daudzi neredz, jo gan Jēzus laikā, gan arī šur tur mūsdienās sievietēm skatās pāri. Tās neievēro, pazemina. Citiem vārdiem nostāda mazvērtīgākā pozīcijā. Redzi nozīmē ieraugi. Tas, kas skatās pāru, neievēro no nekāds jaunums. Gadsimtiem ilgi ir tic uzskatīts, ka pat svētie raksti uzsver nepārkāpjamu atšķirību un pakārtotību vīriešu un sievietes starpā. Radīšanas stāstā taču viss ir pateikts. Tāpat kā Dievs un radība ir viena no otras atšķirīgas un savstarpēji pakārtotas lietas, tā arī vīrietis un sieviete. Kā Dievs un radība, tā arī vīrietis un sieviete. Un ja pat visur pasaulē šī pakārtotība tiek izlīdzināta, tad taču vismaz baznīcai jāturās pie skaidrā Dieva vārdu un šo atšķirību un pakārtotību jāturpina īstenot, vai ko tas arī nemaksā. Taču atšķirība Dieva un radības starpā svēpjas nekur citur. Kā tajā fundamentālajā atšķirīgajā spējā mīlēt. Tieši nespēja mīlēt vislabāk raksturo radību iepretī Dievam. Tieši nespēja mīlēt arī rada šo atšķirību un pakārtotību vīriešu un sievietes starpā. Jo nav nekāds noslēpums, ka tikko viņu vidū ienāk paties mīlestība, viņi kļūst viens veselums. To taču mēs sakam katrās valvībās. Arī šis divkalpojums nes kaut ko no valvības gara, caur šīm gladiolām. Visu dienu te bija valvības. Tikko viņu vidū ienāk paties mīlestība, viņi kļūst viens veselums, un viņu attiecībās sāk kaut kas atspīdēt no tā, kas ir Dievs. Šie vārdi, redzi, bija sieviete, ir aicinājums ieraudzīt šo cilvēku kā vienu no daudziem citiem viens otram līdzīgiem un līdzvērtīgiem. Jo patiesi ne jau tikai tāpēc, ka viņa bija sieviete, bet tā bija salīkusi sieviete, zemāka, mazāka, nekā visi pārējie. Visi viņai skatās pāri, bet viņas pašas skats ir vērsts uz zemi. Saliecieties 90 grādu leņķī. Pamēģiniet tā pastaigāt un slavēt Dievu. Tas neizdosies, jo jūs jau debesis neredzat. Jūs redzat tikai zemi. Un ir cilvēki, kuri ir tā citu cilvēku nospiesti pie zemes, ka tie nespēja godināt Dievu, jo viņiem ir iestāstīts, ka tā ir Dieva kārtība un pavēle un griba, ka viņi ir salīkuši un nav taisni. Taču visi cilvēki ir radīti iztaisnoti dievišķajā aicinājumā rūpēties par šo pasauli un vienam par otru, darīt pasaulē labu un labu viens otram. Un tāpēc Jēzus ir strikts pret tādu sabiedrību un garīgu kopienu, sinagogu un baznīcu, kura nav gatava sevi uzņemt un iekļaut visus, bet jo īpaši sievietes.
Evaņģēlijos mēs atkal un atkal lasām par atvērtām, inkluzīvām, pieņemošām, atjaunojošām Jēzus attiecībām ar sievietēm. Dieva vārds vienu un to pašu saka gan vīriešiem, gan sievietēm. Jēzus pārspēj sava laika stereotipus un aizspriedumus par sievietēm un aicina to darīt arī mūsu laikmetam un baznīcai. Jo visur tur, kur sieviete tiek pakārtot vīrietim, Dieva dotais aicinājums un vērtība tiek ievainotas. Jēzus saka jūsu vidū, vai tas tā nav. Baznīca ir kopiena, kurā cilvēks iegūst spēku un iztaisnojas. Tas ir tas, ko šis evaņģēlija notikums grib pateikt. Un kāpēc tas evaņģēlija notikums ir uzraksts pie baznīcas? Un ja cilvēks te nevar iegūt spēku un iztaisnoties, tad ir problēma. Jo tā patiešām ir slimība, šī nespēja iztaisnoties. Šī vienmēr salīkusī un citiem paklausīgā mugura. To gan nevienmēr cilvēks pats apzinās. Jo patiesi ir slimības un ciešanas, kuras mūsos redz tikai kāds cits. Mēs paši pie savas dzīves perspektīvas un savas iespējas redzēt apvārsni, tā kā mēs to redzam, esam tā pieraduši, ka nemaz neapzinamies savu stāvokļu traģismu. Mēs varam būt ciešanās mēm arī tāpēc, ka esam pie tām tā pieraduši, ka nemaz neiedomājamies, ka ir iespējams citādi. Piemēram, kādā autoritatīvā un hierarhiskā sistēmā padotie nemaz nejūt, kā viņi cieš no viena patvaļīga priekšnieka. Viņiem tas šķiet normāli. Patiesībā šīs sievietes salīkusī mugura simbolizē visas ciešanas, kuras mēs neapzinamies un kuras par normālām uztver arī citi. Neviens nedomā, ka tā ir slimība. Varbūt pat dažkārt ar savu salīkumu mēs lepojamies, mēs piedēvējam tam kādus tikumus vai morālus standartus. Taču Jēzus redz, un arī mums ir jāredz. Un varbūt kristīgās baznīcas viens no svarīgākajiem uzdevumiem ir skatīties redzīgām un uz ciešanām atvērtām un jūtīgām acīm šajā pasaulē. Jūtīgiem pret situācijām un stāvokļiem, kur cilvēki dara viens otram pāri, un kādreiz paši nemaz to neapzinādamies tādā veidā zaimo, noliedz un sāpina Dievu. Taču ne tikai redzēt esam aicināti, nevarībā noplātot rokas. Bet kā Jēzus to dara? Kā ir rakstīts? Viņš viņu ieraudzījis, pieaicināja sev klāt un sacīja, un tai uzlika rokas. Ne tikai redz, bet ieaicina savā vidū, uzņem kā savējo, apliecina līdzvērtību un solidaritāti. Un kas nav mazsvarīgi, sāk sarunāties, un arī pieskarās. Redzēt, uzaicināt, runāties un pieskarties. Tās ir četras Dieva valstības attiecības veidojošas pakāpes, kas klājas virsū vien otrai un aicina nepalikt tikai pie redzēšanas un nevarībā noplātīšanas ar rokām, vai tikai pie uzaicināšanas, nu tad vai tur sēž tur maliņā. Bet arī tiekties uz sarunu, tiekties dzirdēt. Dzirdēt, ko vēstī šī salviektā mugura. Un uzdrošināties pieskarties, apkampt, apmīļot. Dziedinoša saruna un dziedinoša pieskāriens, apkampiens. Un tieši tāda saruna un roku uzlikšana arī ir Jēzuma ar šo sievieti. Un šīs sarunas un šī pieskāriena rezultātā viņa tūdaļ iztaisnojās, un sāk godināt Dievu. Pirms tam tas nebija iespējams, jo ciešanas vienmēr izjauc attiecības ar Dievu, visdažādākajos veidos. Jo Dievs ir dzīves un dzīvības radītājs, bet savieiktā mugura ir simbols paralizētais, savilktais, sastiendzinātai dzīvei, tādai dzīvei, kurai atņemta pati dzīve. Ciešanas. Bet jo īpaši cilvēku viens otram radīts ciešanas, saduļķo vienmēr dzīves un dzīvības avotu Dievu.
Un es domāju, ka cilvēkam pašam tad visbiežāk vairs nav iespējams atgriezties pie tā, kas šis avots ir īstenībā, kas Dievs ir patiesībā. Patiesi ir jānāk kaut kam, kā Jēzum, kaut kam tik skaidram, tik viennozīmīgam, bet vienlaikus tik stipram un nešaubīgam, kas mums atdod atpakaļ to izjūtu, kas īsti ir tas, ko mēs saucam par Dievu. Un tāpēc redziet visu tās reliģiskās štēles, kas tai sīvietē bija, kad viņas muguri bija saliekta. Un arī mums, kad esam saliekt čokurā, ir tālu no tā, kas Dievs ir. Avots ir saduļķots. Un tajos kafijas biezumos bieži mums rādās diezin kas, ko mēs uzturam par Dievu. Lai tas mainītos, ir jānāk kaut kam, kas ir kā Jēzus. Kaut kam tik skaidram, tik vienkāršam, tik sirsnīgam, tik nepārprotamam, kā mums par tādu būt. Sinagogas priekšnieks ir ļoti neapmierināts, kā mēs dzirdējām. Jo arī viņš ir ciešanās, kuras neapzinās, un visiem spēkiem cenšas uzturēt pastāvošo kārtību un izpratni. Kas tad nu te būs? Gribat apdziedināt, aizdegt svecīt? Nu nāciet, kad iestāde būs vaļā, tad arī tapsiet dziedināt. Nav uguns, ar ko aizdegt svecīt? Nu neko darīt, ja nav, tad nav. Nu šodien nav, šodien ciet, pienāciet rīt. Taču Jēzu ir kāds vieglums, kāda mērtiecība. Un šādu viegumu iegūst arī salīkusī sievieti. Šāds viegums ir arī tai meitenei, kas devās altārī pēc uguns. Redzi, vai šo Abrahāmu meitu, kuru Sātans ir turējis sasieti 18 gadus, nevajadzēja sabatā atbrīvot no saitēm? Jēzus mums rāda to, ko mums vajag darīt. Par kādu vietu un kopienu baznīcai vajag veidoties un augt. Kā no sinagogas ar saviem priekšniekiem izaugt par pavisam citādāku Jēzus gara piepildītu un dzīvu kopienu, kur cilvēki ir svarīgāki par visām lietām, noteikumiem, notikumiem un visu citu. Jēzu ir kāds uguns, ko drīkst un ko vajag ņemt katram un visiem. Jo tikai šī uguns darīs mūsu dzīves, iztaisnotas un veselas. Amen.